Pēc mana aicinājuma vērtēt Rīgasnama pārvaldnieku darbu un iesūtīt jūsu sūdzības par neizdarībām, tikai nedēļas laikā esmu saņēmis vairāk nekā 100 vēstules un krietni vairāk nekā 500 e-pastus. Esmu pārsteigts par milzīgo atsaucību, un tas liecina, ka RNP darbs tiešām ir zem katras kritikas. Ar jūsu savos vērtējumos no 1 līdz 10 RNP darbu esmu novērtējuši vidēji tikai ar 1,7 ballēm. Rīdzinieki sūdzās par gadiem neremontētām kāpņu telpām, par nelaipnu apkalpošanu, par uzpūstām tāmēm, par nesaprotamiem rēķiniem un vēl daudzām citām lietām. Katra no šīm sūdzībām rūpīgi izskata mūsu jurists un komunālo jautājumu eksperts. Tās visas tiek apkopotas un iesniegtas Rīgasnama pārvaldnieku vadībai. Regulāri pieprasot sniegt atbildes un sākt problēmas risināšanu. Vēl ar vienu gaidu jūs vēstules un esmu pārliecināts, ka kopā mums izdosies tikt vaļā no slikti strādājušās Rīgasnama pārvaldnieku vadības.